Kopš šī gada marta Līvānu novadā tiek īstenots Eiropas sociālā fonda projekts, uzvedības sociālās korekcijas un sociālās palīdzības programmu izstrāde un īstenošana Līvānu novada bērniem un to ģimenēm. Tajā tiek piedāvāti jauni sociālās rehabilitācijas pakalpojumi. Šis projekts ir paredzēts bērniem no daudz bērnu ģimenēm, bērniem no nepilnām ģimenēm, kā arī ģimenēm, kurām ir maznodrošinātais un trūcīgās ģimenes status. Viņi vairāk skaitās kā uzvedības sociālās korekcijas programma, kur mēs vairāk strādājam ar bērniem, lai uzlabotu ne tikai mācības viņu, bet arī uzvedību. Līvānu bērnu un jauniešu centrā izveidots atbalsta punkts, kurā speciālistu komanda realizē motivācijas programmas, sniedz psihologa atbalstu, pilnveido ģimeņu sociālās prasmes un stimulē integrāciju sabiedrībā. Šeit bērni pēc mācībām ar sociālo darbinieku palīdzību pilda mājas darbus, zīmē, veido dažādus darbus un spēlē galda spēles. Tad būs tikai skocis no kastītē, jā? Bet arī kaut ko citu vaksi. Mums kā psihologiem tas darbiņš, protams, nedaudz atšķirās no sociālajiem darbiniekiem un pedagogiem. Mums ir bišķīt sava nianse. Un mums tās konsultācijas notiek individuāli parasteiz aizvērtām durvīm. Un tās metodas, viena no metodām, tie redzam, ir smilšu kaste, smilšu terapiju savā darbā pielietojam. Un, protams, arī dzenu konsultācijās tās pašas sarunas, lai mēģinātu izprast, kā tas bērns jūtās, kā viņam palīdzēt un rast arī tos labākos risinājumus. Centra apmeklētāji atklāja, ka šeit viņiem ļoti patīk, jo te var iepazīt jaunus draugus, piedalīties dažādās nodarbībās un uzzināt vērtīgus padomus no psihologa, sociālā darbinieka un citiem speciālistiem. Es atnācu te dažreiz pazīmēt arī ar brāli kaut ko padarīt tādu interesantu, pārunāt arī ar skolotājiem, kaut ko vēl tādu sadarīt tas, piemēram, man ļoti patīk, piemēram, uz kreklu kaut ko zīmēt, dažreiz arī dejoju tad, kad ir garīgais. Es šeit spēlēju tādas spēles. Tikai spēles? Zīmēju daudz ko krāsoju, palīdzu. Vēl šeit strādā viens skolotājs, mans jaunsargu instruktors. Vai tev šeit patīk darboties? Jā, ļoti patīk. Šeit ir daudz interesantas spēles, tur daudz kas labs. Vecāku materiālais stāvoklis, aizņemtība darbā, pārāk maz uzmanības veltīšana savām atvesēm ir tikai daži no iemesliem, kāpēc bērniem rodas uzvedības problēmas. Līvānu novadā projekta palīdzību tas tiek risināts un ir arī pirmie rezultāti. Strādājot ar bērniem ir uzlabojusies kaut vai elementārā saskarsmes kultūra, jo līdz ko mēs būsim paši mierīgāki pret viņiem un tolerantāki un iejūtīgāki, arī viņiem pret mums tādi būs. Un ja jau mēs esam panākuši to, ka daži bērni sāk mazāk lietot lamu vārdus, daži bērni sāk nedaudz klusāk tonī ar mums runāt, tad tas jau arī ir panākums. Vai nu arī vecākiem vecāku problēma, ka viņi varbūt vairāk nepiedalās audzināšanā, gan arī varbūt tas ir bezdarbs. Bērni netiek noslogoti, ne skolās, bet ārpus skolas. Varbūt tāpēc arī vecāki nepieskata viņus. Tad pēc tam izbraukšana, bērni tiek atstāti vecmāmiņām. Protams, pilnvaras, visi, kā saka, pienāks nokārtot to formalitātes. Bet vecāku uzmanība. Tas jau ir pirmais. Ja bērniem trūkst uzmanības, vecāki tad uzreiz sākas uzvedības problēmas. Projekts noslēgsies 2014. gada 28. februārī. Tā kopējās izmaksas ir 100 000 latu un to pilnībā finansē Eiropas sociālais fonds.